tu esi manā vecumā un vēlies izlasīt pirmo romānu, tad iesaku tev izlasīt Dzintara Tīlaka grāmatu M+A, kurā uzzināsi, kā Marts un Annika iepazinās pavisam nepierastā vietā – Šķūnī, un tieši bēdas abus satuvināja. Draudzība un atbalsts kļuva par ko vairāk, bet esi pacietīgs, jo viss nenotika uzreiz, un grāmata stāsta arī par lielām dzīves grūtībām, kuras daudz vieglāk pārvarēt, ja tev blakus ir draugs. Man šķiet, ka visjaukākais ir tas, ja tava ģimene ir saprotoša un tevi prot uzklausīt. Lasi, un varbūt arī tev drīz būs pirmais romāns!